I see it. No, but the duck tongue. Idiot, idiot. That's a bad luck of mine. Absolutely. Vāgi, reki, viens uz kājā, kājā. Nu pats vainīgs, nokavēja. Tā es skiet, braucu. Disables, come on. Varat vajag, ka tu šovi, bre. Maliežam visu pa priekšu, tad braucam. A ne, es te jau tā ir uzskalīšu, ir tik daudz. Vēl iet gāpi, bre. Braucam. Priekš, es pagaidu. Klaus, kill, kill, kill. Double kill. Varbūt lādā braucot, es uzvarēšu. Kurš tur pirmais ir, es nevaru redzēt. Kurš tur šķība aizbrauc, kā līdz šķība? Ar šķība, tā video, kagad man nepupūtu. Kas tas ir tas pirmais? Bez lauta pa manim, ja lauta pie... Nē, mēs uzstam. Nā, es aizmirsu noņi. Es aizmirsu noņi, viens šķīpa vēl sādē praizu. A kas tas ir pirmais? Viņš ir visu, kur jābrauc. Šī top man kāpī. Šits bija success level, divas čempions pēc mērķi. Jā, labi, ja tādā būtu apkārt, bet... Šo pareizi ir tie? Kāršīs arī nezinu, kādām ķelām strauktām. Nē, bet kaut kā, gads pat ir būdumā. Viņš arī tiks pro. Viņš liek tas sprāks. Es tikai mani bija mīt. Vai nē, viņš uz savajām galvēm ir. Latvijas viņa. Jā, ar ko gads? Kur tu esi? Tikai level, bet tev šaujīt. Upsnet, rūpīju! Upsnet! Nešo, nešo, mani bija! 62% palika. Es esmu 62%. Tu tu būri vienas tā. Vienas tā. Ko tu dari? Ko tu dari? Tā ir ārķēnā, tev! Tev gada, stīkā pūskā. Tev būt rauc malā, bāri. Kas tev dara? Tā būs te! Jā, piedrodināties, jā, līdz ar reaktīvu. Tev palīdzēt? Kam? Māri. Kā taču tur mani var uztaisi ieidos? Šito es uzsulēju. Jā, labs. Tāpat es liek tas. Kurš te tagad vienkārši stāv? Jau? Kas tas ir par? No nešāvi man. Sko? Nešāvi man. Es tevi rasti varu izraut kivot. Es esmu vajag. Virpīgi, jā, tev ir bļēļ. Būt, mamā, kļēt, būt. Skolīt pavīt. Davai, es šaušu, vienu šaušu tikai. Hahahaha. Hei, ne, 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 Jā, jau tā, kur no PM, no... 3! Atkal viss tā, ka, nu, jeb, tā video, pie vien, vidi, ka, ja, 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 vidi, ka
Ej, Maks, tie bija pirmie mieta pagadām. Tas ir paskatījis, kā man jūs ar tādām mīnām pilas. Tiktiko bija vienkārši 4 un vēl pāris mašīnas, kas tie būtu. Uzraksts, ka nevar traucēt. Ja ir uzspēdus, tad nevar. Tas atšķīt manā mīnām uzspēdījā trešo reizi. Aludiņš līderu. Ej, Maks, ir lieli līderu. Ar Maks ir priekšā vēl tālāk? Es viņš ir pie tā ātā pagaidien. Uš, ne. Es viņš nebaidu. Jā, Maks ir mēs. Šis tu draudz, viņš galīgi paies pa tālāk. Šis stāvmaldīja. Kurš man ir zūt? Es iet. Pretnieku mīni, tu mūtēji mīni tā, ka tu kur ir pretnieku, blēk? Kāds lūs? Nē, nu nav būt žīt. Viņš šaudz. Viņš šaudz. Viņš šaudz. Viņš šaudz. Viņš šaudz. Viņš šaudz. Viņš tas nebija es. Mērķē. Tā bija reaktīvāk. Kas ir tikko nomirta? Tā kāši nospied flyers. Viņam nevajag obligātie loko. Atko plankās šaudz. Kas tur atkal līderis vai mēs? Tagad pirmajā vietā ir... Atskies, bet viņš nogriež šaudz. Viņš brāda brāda ceļu. Nē. Mazi šaudz, kas ir pieļauj. Tagad pirmiegu vietā. Ej, noskandīt izbrauc. Ako, ej, man pirmiegu vietā. Kas tev, kas tev apīt? Ako, tos viņš mans mīnes turpās, what the fuck? Tā ir tikai kīlīgs. Es jūrēt, ir īdien, no jāgiet. Bet esmu pārkot, mēs spēlojam vispār. Viens te normāli šort, kad tu ņem tas, tu viņi būs dead. Kurš tu paņem man helikopteru, bļēt? Tas labi jāspēc. Jā, bet pakaļ jāžu uzvērātājiem. Kur tu tā apķi pazaudēji? Ai, viņu pārtaisi daudz. Kur palika tas tev, kas pazaudēji pāri kuri? Reka, es tā, ka ir līderiem, kur viņš ir līderis. Reka, tīra. Ir magdienas līderis. Līder tīrā. Ermaks. Uztrāpīt virtu. Ermaks, es tev prāc. Paša viņa skolēja lāk, vēl. Jā, redzi kādu mīnu pretnieku, lāks tu apšauk mīnu. Arī! Kas notiek? Kāpēc jau es uzkāpēju? No finiša taisē daudz mīnu. Nav nevienas. Nē. Es gaidu šā. Tādi. Ievar tik uz bedrei ievar. Ir. Tev esi jāsāk. Gatavi? Nu, man lai spēj ar tev? Laid. Tu pārpustiši, ko es liku. Nē, ko es to fire? Sīk, tu nošāk. Riktīgs sprinters. Ko tu esi? SL3 džip. Plīt uzsprāks tur kāds. O, ir, sašīs, ko. Nē, nē, kā ir visai epizod džipiņ. Man arī pasties, ka man pirmajā kumbu. Kas tev tik lādu viens brauc, ja labi trāpīja? Nē, kas tas tāds ir, kas tur brauc tik ķītīgi? Ok, es neredzēšu viņu, man reiķi. Nē, okolē, Maks. Skrien ar kojām, čaļi. Nē, tas Latvijas ako. Ja viņš vienās, tu būs 2-2 viņi. Nē. Viņš tu tādā. Nā, viņš pareizs un raudz uzmanīgi. Iepriekš viņš tu šortku taisies viņu novāc. Viņš palika. Sašī, šau viņu nost, viņš šortku tu paņēmi, šau nost. Nā, tas šau viņu.
Pašiem, kur viņš trāpīs, būs uz mīnas. Ir! Ir kāds jau palicis. Tāpēc viņš atpakaļ gaitā stāv. Viņš šaut. Sartā māk. Pusna! Sartā māk! Tas nav nevis Māris tur. Ir gan Māris. Nel, ko mēs tad apmēc izgledēju? Lāsīdīm, atstīdīm! Kur viņš ir? Kur tu paliki? Ha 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 ha. Kāds uzspizināja tev mīnu? Jā, kurzes ir kurzes ir kurzes ir kurzes ir kurzes. Viņš tā kā priekšā stāv, tas ir mīnus. Gatavs? Lek ģipņikas, mēs tev. Gatavs. Tas ir Firefox, bļē. Tā ir kā krapkar, bro. Kas te ko tie? Tā ir kā tu uzas, tā kā. Kurš tur atkal aizbrauc? Jāgaidu šitais, tu ir kāds uzsprāks, un bļi tur daudz mīnu bija. Mēs kaut kāds tam stāvam mīnā, mēs kaut kāds tam mīnā to jau, bet prāk, mīt. Jā, pēc tās, kas... Sasīs, kas tās? Nu, nobrauc, tikko tās, kas ir. Līķis vēl karājas pēc pārkās, tās ir. Jā, es izmai ierakstīju visu sarunas un visu pārējo. Un jums neteicu un likšu ar visām sarunām. Jā, tikai man sanāca tās sarunas ierakstīt, es nezinu, vai es māku. Tu viņu vestiec? Šā pa mīnā, kas tev pakdzīvi man tūlpa. Nē, jo es uzreidžo viņam virsū vienkārši pie finiša taisa un saka ups. Ups, tas tagad zinot. Tā ir dievs, mēs dzēvēju, kad tu pirmatīs. Ups, tā gadi, tā gadi, tā gadi. Jau re, kur parādījās kaut kāds konkurents. Latvijas, es arī man braucu ilgu laiku. Viņš uzmākties viņiem. Viņš uzsprākslīt. O, nē, viņš apdraudz apkārt. Es arī redzēju vienkārši tev tāds prūs. Kā te brauc, bet tu tur iekārī? Es neiekārī. Varbūt tev manī redz mīnas, ne? Tu vienkārši, tu var jau viņas kaut kā redzēt, es viņu. Nē, es vēl nekad neskatās. Minimals shortcuts. Ej, disku klausu vienkārši, pastējies, ko viņš jau patiekšā, ej, dodas. Čistam, tāds foto finiš, viņš apdzina, ej, mēs. Tas bija labs. Pāri! Tagad tev kādiem beidzās, lātēt ar tiem 3 uzdoras ar mākam vienu. Jā, tev vispār ir pēc vienu, kur ir visu patēju, vēl daudzim. Jā, es vienu brīdi uzņēmu. Done. Kas done? Nezinu, man tu ir pats nošos. Tagad beidzās. Jā, dēļ. Es aizsīdu, vai taisīt. Oh, snap. Tad ar šo arī beidzam. Paldies par skatīšanos. Es neliec nost ar kaut. Čiu. What? Ti. Ha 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 ha.